sveiki! Parādīšu vingrinājumu, ar kuru var iesildīt kreisās rokas pirkstus. To var spēlēt uz visām stīgām. Un tā pamatā ir 4 dažādas pirkstu kombinācijas. Vispirms būs toņa atskatums starp visiem pirkstiem. Otrā kombinācija – pustoņa atstatums starp 3. un 4. pirkstu, tātad 3. 4. pirksts blakus. Trešā kombinācija – kopā būs 2. 3. pirksts. Un 4. kombinācija – kopā būs sagājuši 1. un 2. pirksts. Vislabāk ir spēlēt katru kombināciju 4 reizes uz vienu lociņu. Sākšu uz lās stīgas no mī, bet, kā jau teicu, to var spēlēt uz visām stīgām. Saliksim kopā 3. 4. Saliksim kopā 2. 3. Un tagad 2. un 1. saliksim kopā. Pēc tam, kad esam izspēlējuši visu 4 kombinācijas, bīdāmies, papus toņiem uz leju. Nākamais būs mi bemol. Tas pats no mi bemol. Esam izspēlējuši no mi bemol. Ejam uz re. Varam uzlikt arī metronomu. Es uzlikšu uz 84. Stīgām. Šo vingrinājumu man iemācīja mans alta spēles profesors Virzburgas mūzikas augstskolā, tāpēc parādīšu šo vingrinājumu arī uz alta, uz do stīgas. Sāksies no lā. Paldies un lai jums veicas ar pirkstu iesildīšanu!